Re, viss ēters ir te! Četras Kurzemes pašvaldības apņēmušās ieviest grupu dzīvokļus cilvēkiem ar garīgi raksturu traucējumiem. Kādi būs tie cilvēki, kuri palīdzēs viņiem adaptēties jaunajā vidē, un kā sūks ar pakalpojumu ieviešanu? Nīkrācē diskutēja iesaistīto pašvaldību pārstāvjiem vairāk Skrundas televīzija. Jā, viesistabu un trīs atsevišķas istabas. Daudz dzīvokļu māja Nīkrātas pagastā, kur plānots iekārtot grupu dzīvokļus cilvēkiem ar garīgi raksturu traucējumiem, ir celta 1967. Gadā. Šobrīd neapdzīvota un ir pēdīgā stāvoklī. Pašlaik norit darbs pie iepirkumiem, lai varētu sākt projektēšanu un būvniecību. Plānots, ka pēc renovācijas te būs iespēja dzīvot 14 cilvēkiem. Skrundas novads ir viena no četrām pašvaldībām Kurzemē, kura projektā Kurzeme visiem kā vienu no pakalpojumiem izvēlējušās ieviest arī grupu dzīvokļus cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem, tā dodot iespēju kādam no dzīves institūcijā uzsākt pēc iespējas patstāvīgāku dzīvi. Lai arī gatavošanās šī pakalpojuma ieviešanai notiek jau ilgāku laiku, joprojām projekta vadītājiem tiek uzdoti daudz jautājumu. Projekts kā deinstitucionalizācijas projekts kopumā arī Latvijā ir pirmo reizi, tā kā mēs visi vēl mācāmies, mēs taustamies, mēs mēģinām viens no otra prasīt pieredzi, mācīties, mēs cenšamies izvērtēt to labāko. Kopā sanākšanas reizē galvenais saruna temats bija par sociālo mentoru piesaisti. Viņi palīdzēs cilvēkiem adaptēties sabiedrībā un jaunajā vidē. Diskusijas raisījās gan par mentoru atlases, gan izglītošanu, gan atalgojumu, jo no tā būs atkarīgs, vai cilvēki vēlēsies darīt šo darbu. Saldus šobrīd ir pakalpojumu ieviešanā ticis vistālāk. Grupu dzīvokļos jau notiek remonts, kuros dzīvot varēs sākt jau šī gada beigās. Mēs esam daudz domājuši par personālu arī. Tūlīt beigs sociālo rekrutētāju kurs. Ļoti bieži atšķirās tie priekšstati, un tikai labs cilvēks bieži vien ir par maz, lai atrastu pareizo pieeju un saskarsmu ar šādiem cilvēkiem. Plānots, ka kopā Skrundas, Kuldīgas, Saldus un Liepājas pašvaldībās no valsts sociālās aprūpes centriem grupu dzīvokļos varētu uzsākt dzīvi 35 cilvēki ar garīgu raksturu traucējumiem. Tas nav liels cipars, bet pret to, kā tas ir bijis līdz šim, tas, protams, ir atkal liels tāds solis uz priekšu. Projektu Kurzeme visiem atbalsta arī Eiropas sociālais fonds. Tas noslēgsies 2023. Gadā. Ieva Benefelde, Lāns Peršvits, Skrundas televīzija.